Kā man skaisti ceriņi zied? Nu vēl tie kaut kur pilnie vajadzētu būt. Pilniem jābūt. Šitie pilnie. Kaut kur te pilnie ir. Pateic, ka pilnie, nu šie parasti ceriņi. Tā ir arī tādi. Lapas var teikt nav. Galvotnē nav. Kādreiz bija tie pilns ar ceriņi, tagad nav vairāk. Tagad nav. Nepatīk viņam tas. Skaisti un baltē tur. Vēl nav izziedējuši kārtīgi, bet uz plaukstu. Lietas nolīs šodien. Maija beigas, 2015. Gads. Var teikt, maija, beigas. Tāds kupens.